Re, viss ēters ir te! Aneta glezno jauno bērnības. Eksperimentālā kārtā pirms 5 gadiem dažus savus darbus viņi izvietoja vietnē Startapart. Tolaik 15-gadīgā meitene bijusi patiesi pārsteigta, kad cilvēki vēlējušies gleznas iegādāties. Savu pirmo gleznas pārdevu par maksimums 30 eiro un es biju ļoti priecīga. Pat laban Startapart apskatāmi 20 Anetas darbi. Savukārt Alisa gleznot sākusi spontāni un pēkšņi un pirmās maisaides laikā tapušās akrila gleznas publiskai apskatai un iegādai izlikus tikai šogad maijā. Es 3 mēnešus katru dienu ļoti cītīgi studēju YouTube. Sākumā man tapa kā 10 darbi un es meklēju iespējas, kā šos darbus parādīt plašākai pasaulē. Principā vienīgā vieta, kur to Latvijā var izdarīt, ir Startapart LV. Abas jaunās gleznotājas apsver iespēju savas prasmes pilnveidot, studējot Latvijas Mākslas akadēmijā vai citur. Vietnes idejas autora Agnese Strāze stāsta, ka 7 gadu laikā kopš e-galerija izveidota, tās pārstāvēto amatieru mākslinieku pulks izaudzis no 3 līdz 130 cilvēkiem, un tie ir visdažādāko profesiju pārstāvji, kam gleznošana pārsvarā ir hobijs. Katrs mākslas interesants var izvēlēties rokrakstu un cenu, kas šķiet pieņemami. Viens mīl kaut ko ļoti, ļoti klasisku, kādam atkal ir vēlme pēc ļoti liela avangarda, kaut kādām ļoti košām krāsām, cits joprojām meklē kluso dabu, un ņemot vērā, ka mums portālā nepastāv tāda ļoti strikta glēzna atlase. Cenas saviem darbiem to autori nosaka paši. Turklāt darbu nodošana un saņemšana abām pusēm vienmēr ir saviļņojošs notikums. Pircējs gleznu saņem no paša mākslinieka. Tā ir brīnišķīga iespēja izstāstīt stāstu, kā glezna ir tapusi. Man ļoti ir gribējies, lai mākslinieki ir daudz drošāki un atvērtāki arī komunikācijā, jo bieži vien mākslinieki ir ļoti, ļoti noslēgti. Pat laban Startapart apskatāmas 1400 gleznas. Vidēji mēnesī interesanti iegādājas no 20 līdz 50 gleznām, bet šīs gads pirkuma ziņā ir bijis ražīgākais. Kristīna Viļuma, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.